Okay, super. Ja vēl kāds man dzird šajā mājā, tad mēs tūlīt sāksim pirmo sarunu. Es tā kā svētdienas rītā ģimenes brokastis. Man mamma bērnībā tā kādreiz sauca, es laukos uzaugu, un sauca pusdienās vienmēr. Mēs esam trīs dēli, es esmu jaunākais. Un vienmēr, kad es, protams, pirmais aiznesos uz tām pusdienām aizskrēju, viņam ir teica, nu tagad tu vari saklāt galdu. Uzlikt šķīvīšus, tā kā jā, man vienmēr kaut kas sākas, man ir trauma no bērnības, ka tu nezini īsti, vai tas tiešām patiesi sāksies. Un sākšanās, turpināšanās ir labs veids, kā iesākt šī gada Greenfest trešo noslēdzošo cēlienu sesijas. Sit cepru nost visiem organizatoriem iespaidīgi, pacelt tik īsā laikā trijās dažādās vietās festivālu par tēmu, kas varbūt pirmajā brīdī neasociējas ar festivālu, kā tādu, nu, pigorainu laika pavadīšanu, tēma pietiekoši nopietna. Tikpat nopietna, cik kādreiz varēs šis nereāli. Gaujas Nacionālam parkam tūlīt 50. Tātad dibināts 1973. Gadā. Vienā vai otrā veidā, manuprāt, jautājums par to, vai Nacionālais parks ir, var būt, un kas tas tāds ir, bioreģions, manā ieskatās šķiet tikpat interesants, kāds varēs šķist jautājums pirms 50 gadiem, vai šī teritorija var būt Nacionālais parks. Nereāls lietas kļūst reāls, diezgan īsā laikā. Ne tikai pēdējie 50 gadi, bet pēdējie 3 jau un pavisam noteikti to ir pierādījuši. Bet pirms mēs sākam, un es iepazīstinu jūs visus ar šīs dienas sarunas pirmajiem dalībniekiem, es ļoti ceru, ka šī saruna nebūs dažu cilvēku starpā ar auditoriju. Jo es, kā vienmēr redzu, pirmā rinda ir tukša. Kāpēc pirmā rinda ir tukša? Jo eksistē pirmā rinda. Paņem ārā pirmo rindu un nekad nebūs. Tāpēc, ja jūs jūtaties ērtāk, mēs varam veidot arī apli. Sarunas vislabākās noteikti, kad cilvēki nesēž aiz muguras. To es jums saku no tiesas. Ir pieteikoši daudz vietas, lai jūs varat izvērsties. Tāpēc arī sarunas laikā jums rodas jautājumi. Vienkārši celiet roku un viņus uzdodiet. Šī ir saruna, šī nav diskusija. Šeit nekas nav nevienam jāpierāda. Tas būtu, manuprāt, aplami un lieki sestdienas rītā mēģināt nonākt dzelžainā veidā līdz kādai neapstrīdamai patiesībai, politiskam principam, ētikas vai morālas normai. Bet, lai mēs nenonāktu līdz tam visam iepriekš minētajiem, es jums arī dalībniekiem lieku priekšā piedāvājumu. Lai arī par jums visiem runā amati, nepārprotams, profesionāls pieredzes. Visvairāk es ceru uz to, ka šodien mums norisinās saruna starp Ingu, Kārli, Inesi un Edgaru. Un šai sarunai vienkārši nedaudz piepalīdzēs Jānis, kam ir sagatavoti daži labi jautājumi, kas ir tieši tādi paši, kādus mēs mēdzam uzdot pie sarunu galda, vai tā būtu virtuve, vai tās būtu kāds saviesīgs pasākums, vai tā būtu saruna, kuru mēs ar sevi vedam, braucot mašīnā un sarunājoties ar sevi. Es ticu, ka es neesmu tāds vienīgais, kurš pietiekoši daudz ko apspriež arī ar to vienu cilvēku, kuru mēs iepazīstam visu mūžu laikā. Tas esmu es pats. Gaujas Nacionālais parks kā bioreģions. Šo sarunu esmu aicinājis, protams, kā jau es minēju pamatā. Ingu, Kārli, Inesi un Edgaru. Bet, protams, visi šie cilvēki pārstāv arī zināmas lomas un zināmas ikdienas prakses. Bet es neminēšu tās šobrīd ar jums iepazīstinot. Ļausim, lai saruna tās pašas atklāja. Ja jums ir vēlme noskaidrot, tad tā jums būs izdevība to paveikt. Četri vārdi. Nacionālais, parks, bio un reģions. Tie ir tikai vārdi, taču pielādēti ar ļoti daudz nozīmēm. Visticamākais, ka katram individuāli pilnīgi unikālu un savu. Līdz ar to nekādā gadījumā mēģinājums nonākt līdz kaut kam, bet drīzāk palūkoties, kas notiek, ja mēs šos jautājumus reartikulējam un paraugāmies uz šo lielo teritoriju ar jautājumzīmu, ko nozīmē nacionāls. Kas tas tāds ir? Un kam tas ir domāts, un no kurienes tas nāk. Kas noteikti, ja mēs par parku nerunājam kā par patiesībā savā ziņā urbānu struktūru, kas ir attiecināta uz
it kā reģionālu vai lauku ainavu, lai kas arī būtu lauku ainava. Tad mēs runājam par kaut ko, kas ir iekopts. Bio novalkāts vārds, ko lieto ārkārtīgi daudz, atradīsiet nevien uz iesaņojumu papīrīšiem, bet arī festivāla nosaukumos un galgulā uzstādījums bioreģions. Kas tas tāds bioreģions ir? Tas ir atvērts jautājums. Un kas galgulā ir reģions? Taču mans piedāvājums šīs sarunas ietveros ņemot vairāk šo divu dienu programmu organizē. Un es tūlīt beigu šo ievadu. Cēlas pluriversitāte, kas cenšas uzdod savdabīgus jautājumus par it kā pazīstamām lietām. Šis sarunas laikā centīsimies paskatīties, kas notiek, ja mēs fokusējamies uz to, kas ir dzīves, ko nozīmē būt dzīvam, ko nozīmē rūpēties par kaut ko, ko nozīmē būt koptam, ko nozīmē būt ainaviskam. Pēc šīs sarunas būs lekcija, kas būs veltīta zinātniskā līmenī šim jautājumam. Un galgalā, ko nozīmē saiknes un saknes. Tāpēc arī laipni lūdzam pirmajā sarunā un mans pirmais jautājums, un es sākšu, Ines, ar tevi. Jo vien iemesli dēļ, jo tu tikko vēl nebiji Latvijā. Un manuprāt, tas, ka tu naktī ieradies Latvijā, ļauj šo jautājumu uzdot no interesantas pozīcijas. Paldies liels! Sakiet, ja jums kārojas ūdens, es ielēžu. Pastāstīnes lūdzu, kad bija tā pirmā reize, kad tu pieredzēji sajūtu, ka tu dzīvo īpašā vietā? Padalies lūdzu vienkārši, vai tu spēji nonākt tajā pieredzē, kad tu sajūti to, kā tu jūti Nacionālo parku, Gauju šo teritoriju? Ka tu esi gulējis 4 stundas tikai, bet tādu apziņu, sajūtu, ka mums ir dots kaut kas īpašs, nu tā ļoti spilgti sāku sajust tad, kad es sāku diezgan intensīvi strādāt starptautiskajā vidē un braukt un tikties ar cilvēkiem no dažādām pasaules valstīm, esot gan ļoti blīvi apdzīvotās valstīs, gan valstīs, kas ir diezgan vēl nu, tādas nenoplicinātas no dabas resursu viedokļa. Un tev, neviļus, protams, kad rodās, tu sāc salīdzināt. Un tad katru reizi, kad tu atgriezies mājās, kur tev ir tīrs gaiss, tev ir tīrs dzeramais ūdens, tev ir vietas, kur ir ļoti skaistas ainavas, tev ir apkārt savējie cilvēki, tu tā ļoti spilgti sajūti to, ko nozīmē savs un ko nozīmē dabisks un ko nozīmē tīrs. Un arī viena dimensija, ko nozīmē kaut kas, kas mums ir jānovērtē un tiemžēl arī jāsāk sargāt. Jo tāpēc, ka tā ārējā vide ir ļoti, ļoti strauja un ļoti prasīga, un līdz ar to arī šī dimensija ienāk. Tā kā tad, kad es sāku ceļot pa pasauli, tad es arī sāku daudz spilgtāk apzināties tās vērtības, kas mums ir. Lai es pareizi saprotu, kā jā. Atcerēšanos un arī mirkļa sajūtu. Jā, nu man ir pirmā asociācija ar Gauju, un man vienmēr ir no Gaujas bijis bail. Ļoti, man ļoti patīk Gauja, bet man ir bail no tās upes. Es atzīšos, es nekad dzīvē neesmu peldējusies Gaujā, jo man vienkārši ir bail tai upei iekopt. Bet tam ir personīgi stāsti, jo tās ir zaudēta dzīvības, jeb dzīvība Gaujā un tāpēc. Bet tajā pašā laikā tas ir ārkārtīgs. Nu tāds dabas skaistums. Man pirmā asociācija ar Gaujas Nacionālo parku ir dabas skaistums. Diezgan klasiski droši vien.
Jā, par to valodu tu melo labāk nekā es, laikam. Atgriezties, tas ir interesants jautājums. Man liekas, jā, ir interesanti, man salīdzināju šitās idejas. Nacionālais parks Amerikā, Nacionālais parks Latvijā. Nevar dzīvot Nacionālā parkā Amerikā. Vismaz man liekas, ka nav tāda vieta, kur ir tāda pilsēta, kur viss apkārt ir Nacionālais parks. Un tas ir tāds milzīgs, man liekas, tas nav tur iespējams. Bet jā, salīdzinot tās idejas, protams, tas mērogs atšķirās. Man liekas, Amerikā mums ir kādi 400 šie nacionālie parki, tā platība, varbūt 7 Latvijas, 8 Latvijas, kaut kas tāds. Bet sakarā ar to, ka tas viss sākās tik daudz agrāk nekā šeit, tas jautājums nebija tieši par dabas aizsardzību, bet par cilvēku dvēseles aizsardzību. Un kā tāds risinājums šitādām šausmīgām Eiropas idejām, kad visas skaistās vietas pieder kaut kādam baronam vai princesēm, un ka tas nav publikai demokrātiski pieejams. Jo varētu, Amerikā varētu tehniski tīri, teorētiski mēs varētu vēlēties, kad mēs likvidēsim mūsu nacionālos parkus, jo viņi pieder visiem amerikāņiem. So tā ir ļoti tāda atšķirīga ideja. Tas tur sākās ar mākslu. 19. Gadsimta sākumā bija tāds glaznotājs, George Catlin, kas ceļoja par Ameriku un mēģināja iestāstīt valdībai un saviem draugiem, ka kaut kā jāaizstāvuši to vidi dabu indiāņus, ko viņš uzskatīja arī par dzīvniekiem, kuri būs iznīcināti. Bet tas ir interesanti, jo man liekas, tas ir Amerikā vairāk saistīts ar idejām un ne tieši par dabas aizsardzību. Jo, ja tu tiešām gribi aizsargāt to dabu, netaišu tās maģistrāles viņā. Jā, man liekas, to jau saprot jaunībā Amerikā, kad tu aizēji. Bet man kaut kā liekas, ka es tiešām, es biju gājis Nacionālajā parkā 93. Gadā, un es tikai Yosemite, kas ir tas primārais, Yosemite, ja kāds, tā ir Šveice, Spānijā, tā ir tāda pasakaina vieta. Un tas bija daudz vēlāk. Mans pirmais parks bija gājis Nacionālais. Kas bija jautājums? Kā ir dzīvot gājis Nacionālajā parkā? Jā, ok, so Yosemite, no Čikāgas uz Yosemite un atpakaļ, tas ir 8000 km. Es to esmu izdarījis. Un šeit 3 minūtes. Tas ir kaut kas pavisam brīnišķīgs. Un draugiem Amerikā neticam. Viņi tiešām netic. Un tas īsti, tas ir Nacionālais parks? Nē, nevar būt. Bet kā viņi netic tieši? Kas viņus pārsteidz? Kad varētu dzīvot viņā. Jā. Vai tu jūties kā rezervātā? Jā. Salīdzinot ar dzīvi Amerikā, jā, protams, jā, tas ir tā kā, mēs dzīvojam mežā šeit. Jā, labi, dzīve mežā, atcerēšanās, skaistuma novērtēšana. Tagad es gribētu parunāt par dvēseli. Inga. Pastāsti lūdzu par, ko tu jūti, kad tu satiec Gaujas Nacionālo parku? Es nezinu, kurā brīdī es viņu satieku, jo es nedomāju tādās kategorijās. Vienā vārdā, ja tu gribi zināt patvērumu. Es vienkārši jūtos dabā, es jūtos kā patvērumā, jo man ikdienas dzīve ir saistīta ar plašiem kultūras projektiem, kur vairāk mēs to dabu plucinām, raustam un... Tie attālpas brīži vairāk ir saistīti, ka tu tiešām ej dabā vienalga, vai tas ir Gaujas Nacionālais parks, vai kāds cits, vai kāda cita teritorija, un tu vienkārši aptver un pieņem to, ko tev viss apkārtējais piedāvā. Tāda ir tā mana sajūta. Un es laikam esmu no tiem cilvēkiem, kas... Arī Gaujas Nacionālo parku to nosaukumu uztver vienmēr ar aizliegumiem. Vienmēr ar kaut kādu tādu negatīvu pieskaņu. Un man liekas, ka, ja es domāju par to, ka es arī esmu tas bio, tad man liekas, ka man arī ir tiesības tērēt vai būt tajā parkā iekšā.
Un nerunāt tikai no aizlieguma, bet no izpratnes pozīcijām, kā tev ir būt iekšā. Un ļoti daudz jau nav aizliegts, tikai par to runā, kad ir aizliegts. Tāda man tā sajūta ir ar Gaujas Nacionālo parku, ja mēs runājam par terminu, bet kopējā sajūta, jā, patvērums. Jo tas ir lieliski, ko tu saki par patvērumu, jo man nāk uzreiz prātā drošība, tātad māju sajūta, reiz arī patvērums no kaut kā. Tātad tās ir kaut kādas attiecības pret kaut ko citu, bet man liekas fantastiski, ko tu minēji par to būt iekšā labā vietā. Kā ir būt iekšā labā vietā? Ko tas nozīmē? Ka tu jūti, ka es esmu iekšā labā vietā? Jā, ir tāda sajūta to nepazaudēt. Jo reizēm gribas piesavināties to sajūtu. Liekas, ka viņa tiešām slīd ārā no pirkstiem, skatoties uz pasauli globāli. Bet esot šeit jūsu vidū, es kaut vai tikai ar sajūtām tveru, ka tas varētu izdoties. Jo ir var vien vairāk tā cilvēki, kas par to domā. Un es arī aizmirstu to sākumu jautājumu. Es arī. Es laikam tik labi jūtos tādā. Tas ir labi, jo, jā, es nezinu kā jums, bet kad es domāju par mājām, šķiet tikpat svarīgi kā iegūt mājas, kad viņas iegūs, laikam nepazaudēt viņas. Tā nav tāda tikai, te viņas ir un viss, ka man kas nav vairs jādara. Tāpēc par to darīšanu labs jautājums, jo, Edgar, tu šobrīd, manuprāt, dari lielu darbu, neļaujot pazaudēt ļoti svarīgu, manuprāt, vēsturiski, kultūrvēsturiski, lokāli, ekonomiski, ļoti, ļoti svarīgu vietu Gaujas Nacionālā parkā. Tā ir Līgatnes papīra fabrika. Kāpēc tu nopirki viņu? Tas ir ļoti interesants stāsts, Jāni. Jā. Tad... Jo es nezinu. Es nezinu, kāpēc viņu nopirki. Nu, man nav atbildi uz šo jautājumu, un es jau vairāk kārt es teicu, ka man tāds sajūta, ka tā fabrika nopirk mani. Jā, un, bet, tas Līgatnes stāsts, viņš, nu, viņu var arī tā kā varbūt paplašināt uz visu reģionu, vai pat varbūt uz Latviju, vai pat vēl vairāk. Līgatnes stāsts ir par tādu daudzveidīgu, pašpietiekam iekļaujošu vidi. Un vidi ne tikai, kas ir tur ārpusē, bet vidi, kas ir arī iekšpusē, kas ir cilvēks. Un paskatoties kaut kādas vecās arhīva filmas par Līgatni, kādreiz filmēja padomju laikā tās filmas, 59. 61. Gada. Paldies Ivaram Zviedrim, viņš bija atradis arhīvā. Atsūtīja, es ieraudzīju to, par ko mēs šeit viss runājam. Tas jau tā kā ir. Tas jau nav nekas tāds... Mēs neejam kaut kādu tādu super jaunu ceļu. Un laikam cilvēkos arī iepriekšējās paaudzēs un caur gadsimtiem un tūkstošiem tā vēlme dzīvot dabiskā vidē un būt dabiskiem ir. Tikai varbūt ir ļoti daudz tas, kas traucē vai tas, kas ir varbūt... lieks vai nedabisks. Un tur ar katram ir tā izpratne, tā harmonijas sajūta par to, kur tad ir tas dabiskais pret nedabisko, ir katram savs. Un papīra fabrika atnāca kā vieta, kā tāds atbildīgs eksperiments, vai ir iespējami var izveidoties tāda forša vieta, kur kaut kāds noteikts cilvēks skaits labi justos. Celtos no rīta un iet gulēt ar labu sajūtu, ar tādu, kur viņiem būtu dzīve. Vieta dzīvošanai, vieta izpausmēm, kur būtu šī harmonija starp viņiem un starp viņiem un dabu. Starp... Un. Bet kā tieši un kas tas būs, man nav atbildi uz to jautājumu. Es domāju, tas ir... Ja mēs sākām, mēs sākām ļoti tā strauji runāt par to bioGNP un tieši to Gaujas Nacionālo parku, kas arī ir ļoti fēni, tad
Līgans papīra fabrika manā sajūtā bija tāds prototips vai mikromodelis, nu, kur var, teiksim, diezgan ātri, tā kā tāds pētniecības institūts, jā, ja tā var teikt, kur dabīgā vidē, dabīgi cilvēki rada kaut kādu dabīgu sadzīves sajūtu vai struktūru, kur pēc tam ir tā kā pārnesam uz kaut kādu plašāku reģionu vai citur. Jā, tas bija tas. Tāds, bet tāda skaidra atbilde, ka pēc, nē, nezinu, pēc tas notika. Jā. Tev vajag nākamgad New Bauhaus balvai pieteikt bioreģionu pētniecības institūts un... Bauhaus pētniecības institūts. Ne, bioreģionu pētniecības institūts, jo tas ir uzreiz izklausās pēc, es nezinu pēc kā, bet pēc kaut kā. Jā, bet tas nav tā kā, tas ir kaut kas ļoti atrauc. Jā. Tā var būt tāda vieta, kur varbūt īsā laikā var prototipēt vai veidot kaut kādas, teiksim, šīs te pašpietiekamības modeļas. Jo līgatne fantastiski, tas ir piemērs par tādu sociālu kā lai to pasaka? Nu, kur tai vietai ļoti daudz no pasaules nekad nevajadzēja, un pasaulē ar no tās vietas nevajadzēja. Nebija šis tāds vietas ļoti patērējošs moments. Un vieta nebija no vietas puses pret no vietas tā kā viedokļa skatu punktu pret pasauli nebija tā atkarība. Un tas veidoja harmonisku līdzās pastāvēšanu starp to, kas ir liels, un starp to, kas ir bišķiņ mazāks. Un varbūt tās attiecības arī tāds ir starp to mazāko, lielāko, vēl lielāko, vēl lielāko, nevis patērējoši atkarīgas. Attiecības ir labs atslēgas vārds, ko es paturu tagad no tevis. Bet vēl ko es sadzirdu no jums visiem, kaut ko par nevis saglabāšanu, kā aizsargāšanu, bet glabāšanu. Pašpietiekamība, tātad mazāks patēriņš var būt tad, ja tu māki kaut ko glabāt un uzturēt un rūpēties. Tu šobrīd esi sācis glabāt, vai iespējams, es pareizi saprotu, tikai atklāt, kas būtu glabājams caur līgatnes papīra fabriku, Inga, tu strādā ar kultūru un mākslu, tu glabā arī kaut ko, kas ir vērtīgs un pārliecīgs. Kārli, tavā galerijā glabājas visas pasaules latviešu. Migrācijas un imigrācijas trimdes māksla, tā varētu to nosaukt. Un Ines, tu strādā ar cēsīm, kas 800 gadus jau jocīgā veidā kaut ko glabāte. Jā, tas var izklausīties smieklīgi, bet es neesmu no cēsīm ordināli. Es šeit pārvācos mīlestību un atvedušo pilsētu. Es nāku no Liepājas. Un kad es pirmo reizi, un man vēl ar vienu, tas būšu emocionāls tūlīt. Jā, kad es pirmo reizi devos studiju laikā uz praksi Lodes mužam, un autobusu Zaļkalnam pārbrauc, un es ieraudzīju to ainavu, kas viļņojas. Un likās, okay, tas man ekur ir jūra, es viņu atradu vēlreiz, un tāpēc skaidrs, ka cik interesanti, radi no Latgales, Zemgale, Kurzeme, Vidzeme, nuli tukšums, taču šeit nav neviena no mūsu dzimtas, un kaut kas man pasauc uz tajien. Tas ir tas, ko es dzirdu, gauju šeit. Kaut kas tevi sauc. Bet, lai tevi sasauktu, tev kaut kur ir jāatrodas. Tāpēc beidzot ķersimies pie šīs sarunas kārtīgās jautājumas sadaļas. Mēs esam iepazinušies. Un, man liekas, ļoti labi iepazinušies, nemēģinot definēt, ko mēs katrs saprotam ar šiem jēdzieniem, vai mēģināt aizstāvēt kaut ko no savām profesionālām pozīcijām. Tas nav šodienai. Paskatīsimies, kas notiek, nevis, kad mēs cenšamies visam pievilkt klāt Gaujas nacionālā parka un dažādas atslēgas vārdus, bet kas notiek, kad mēs viņā ejam iekšā. Mēs parunāsim par to, kur jūs katrs stāvat. Un tas, kas man ļoti praktiski interesē. Pastāstiet lūdzu par savām vērtībām, bet par tām vērtībām, kuras jūs praktizējat ikdienā. Apliecinat ar darbiem. Un šobrīd, kurš vēlas, tas sāk. Es sākšu ar vienu priekš manis absolūti fundamentālu vērtību, un tās ir attiecības. Tās ir attiecības, un tās ir attiecības cilvēku starpā, un tās var skatīties arī
manas attiecības pret apkārtējo vidi, bet es tiešām ļoti piedomāju, kā kopt attiecības, kā tās uzturēt. Droši vien nevienmēr izdodās, ka vienmēr gribās kaut kā labāka, bet tā ir absolūti mana vērtība. Jā, un es to ikdienā arī praktizēju visdažādākajos veidos. Tas ir gan ģimenē, gan darbā, gan arī veidojot attiecības ārpus, teiksim, profesionālā loka, starptautiskās attiecības. Un es bez tā nevaru dzīvot. Un tā ir mana vērtība. Un es par to degu. Un droši vien arī turpināšu un ceru, ka varēšu to darīt arī uz priekšu. Es noteikti šī ir arī viena no manām vērtībām, ko Inese minēja. Bet man pēdējā laikā ir izkristalizējusies tāda sajūta, kad mēs zaudējam sevi un kā noturēt to vērtību, kas ir tevī iekšā, es teiktu vienā vārdā to balto, šķīsto. Un, jo ir tendences visam. Ir modē daudz dažādu vērtību. Ik pa laikam uzpeld nacionālās vērtības, ik pa laikam uzpeld citas vērtības. Un kā noturēt to vienu savu cilvēcisko vērtību, neaiziet kaut kam ļoti līdzi un neaiziet līdz tam, kam tu netici. Un to, ko tu patiesībā nenovērtē. Atklāt pie sevis to vērtību, pie kā noturēties. Un attiecības noteikti ir viens no tām. Un vēl, ar ko es esmu saskārusies, ir ļoti daudz pēdējā laikā tāda egoisma vērtība. Tu esi vērtība, ja tu dari sev, ja tu novērtē savu laiku, ja tu māki dzīvot viens. Un skatoties apkārt globālāk un skatoties arī uz dabu, nekas nav viens. Visi pārtiek viens no otra. Un nevajag baidīties no tās sajūtas, kā cilvēkam patiesībā nav dabiskas tendences būt tikai vienam. Viņam visu laiku vajag kādu plakām. Kaut vai savas domas, kaut vai savu partneri, kaut vai savu kolēģi darbā, kaut vai dabu. Viņam vajag no kā pārtikt. Tā ir tā vērtība, noturēt sevī to sajūtu patieso un nedzīties pēc falšā. Nevienmēr sanāk, man arī nesanāk. Jā, jo tā ir. Mēs tiešām pārtiekam viens no otru zinātni, to apstiprina Edgar, lūdzu. Jā, attiecības, bet es varētu pateikt, ka tas, ko es praktizēju un ko es meklēju, ir harmoniskas attiecības. Līdzsvarā attiecības. Attiecības, kur ir līdzsvarotas. Ja attiecības ir starp diviem, tad tur ir līdzsvars. Ja attiecības stipras starp vairākiem, tad tur arī ir līdzsvars. Ja līdzsvars vai šī harmonija, viņi ienes šo tādu brīvību, daudzveidības iekļaušanu. Tas, ko es praktizēju, radošums un harmonijas meklējumi dažādās attiecībās, arī starp mani un dabu un starp mani un cilvēkiem. Un varbūt es būšu nedaudz skaļš, tas baltais, tas baltums, ko tu pieminēji, es to sajūtu, man apziņa tam ir pieskārusies, tā ir tāda beznosacījuma mīlestība. Un tas ir tas, kas ir pāri visam, kas ļauj būt brīvam, mīlošam, iekļaujošam, harmoniskam. Un ja reiz tam pieskarās, un tas pieskarās tev, tad tas ir mūžīgi, tas paliek uz laiku. Un tas ir ceļš ārā no šī egoisma, no šīs individualitātes, ja, kas arī... Nu, vispār tas tie ir interesanti stāsti, kas veido šīs rūtiņu lapas, ja tā varētu teikt, ka mēs katrs esam kaut kāda viena rūtiņa, un tur ir kaut kādas līnijas. Varbūt nav šo rūtiņu lapu īstenībā, bet mēs esam pie viņām no bērnības jau baigi pieraduši.
Varbūt nav, varbūt ir balta lapa, mēs varam būt jebkas. Un arī attiecībās jebkas. Ļoti, ļoti zīmīgi, ka Līgatnes papīra fabrikas īpašnieks par rūtiņu lapām. Jo es atceros no bērnības Līgatnes šīs te burtnīcas ar šo te zilu zaļo vai kādu krāsu, un es vienmēr es centos iztēloties, kādies tur ir, kur tas rodas. Un man ilgstoši Līgatne manā prātā bērnībā bija mītiska zeme. Ja salīdzina vidzemi ar viduszemi, tie, kas ir iesvētīti Tolkien pasaulē, tad Līgatne ir zināms līdzības ar Rivendellu, ar šīm pēdējām gaišajām mājām uz austrumiem. Bet jā, Kārli, ko tu praktizē savā ikdienā? Kā tu dari savas vērtības? Jā, ok, interesants jautājums, tāds visaptverošs jautājums. Kas man pēdējā laikā nāk prātā ir, īpaši, kad es salīdzinu atkal šo dzīvi Latvijā ar dzīvi Amerikā, ir vērtēt mākslu kā kaut ko, ko var uztvert ļoti līdzīgi kā zinātni, un kad ir tā kā nepareizi jautājumi, un nepareizi atbildes uz jautājumiem, kas ir vērtīgs, kas ir skaists, ko jāsaglabā, un kas ir tikai tāda art therapy, ja saku, no angliski, kā to teikt, tas kaut kāds zāles vienkārši, vai ka tas ir kaut kas, kas ir īsti tā kā nopietnis. Un, man liekas, tas arī to var vismaz Amerikā saprast, ka tas, ka vairs nav, tas vairs nav īsti tāda izglītība mūsu skolās, mūsu sistēmā Amerikā, kā vērtēt mākslu un mūziku un arī dābu, jo tas kādreiz viss bija viens, un tagad tas viss tā kā pazūd pakāpeni, un cilvēki vairs nesaprot, ko tas nozīmē, kas ir skaistums, un kā to saglabāt. Jā. Tā ir, es iztēlojos, kāda varētu būt pirmā rindiņa, ja mēs runājam par GNPK bioreģionu, tu atveri likuma.lv, un tur ir šie kaut kādi formulējumi, nosacījumi, kaut kas ir tik ārkārtīgi svarīgi to definēt. Un, jā, ka šis bioreģions pamatā ir skaists. Un viss. Šī vieta ir skaista. Pastāsti, Kārli, par vienu citu vietu, par ko es ticu, ka apmeklētājiem varētu būt interesanti dzirdēt. Pastāsti par Garazaru. Garazars, jā. Sen esmu bijis Garazarā. Jā. Garazars ir varbūt trīs, četras tādas latviešu zonas Ziemeļamerikā, un Garazars bija tas vistuvākais Čikāgai, un tāpēc es tur gāju vasarās. Tur bija nometnes, vasaras vidusskola un tā tālāk. Tā vide ir tāda gandrīz kā Latvija, bet ne īsti, tur ir sutīgs un piesārņots un ļoti karsts, un tas ziemas ir bargākas, bet līdzīgi tādā bizarro world Latvija, tomēr tas ir Mičiganā, un vistuvākā lielā pilsēta ir varbūt 20 km prom, so Amerikā tas skaitās, un tā ir tā kā daba, tas ir, tu esi tādā vietā, kas ir dabiska salīdzinot ar tām pilsētām, no kurām brauc uz Garazaru, Toronto, Detroit, Čikāga. Un jā, viņi to sauc par mazo Latviju, bet nu, nevar viņu īsti salīdzināt ar lielo Latviju. Un arī tas, ka tā daba ir, viņa nav gluži tāpat, viņa nav īsti tā kā Latvijas vide. Tie meži ir diezgan piesārņoti, ar invasīviem tā kā augiem, kas ir ienākuši iekšā. Un to var, no sākuma īsti nesaprot, un tad tu sāktu, kāpēc šeit ir tādi džungļi, kaut kas ten īsti nav pareizi. Un jo vairāk saprot, kas tur aug un kas tur auga pirms 200 gadiem, salīdzinot ar šito vietu, viņa ir diezgan piesārņota, bet tā kā dabiski piesārņota ar to tāda kudzu, tāds stāsts, kas ir visur, un ir pārtaisījis to Mičigānas vidu ar tādiem džungļiem.
Kāpēc es tev jautāju par garzēru? Ļoti, ļoti vienkārši. Vai tu saskati? Un tagad par cēsīm ļoti konkrēts jautājums. Cēsis varētu būt kaut kas tāds, kas ne tikai šeit vietējos sauc pie sevis, bet visus vietējos, kas nav vairs uz vietas. Noteikti. Bez šaubām. Protams, tā pilsēta, ne tikai tas pāraks, bet tā pilsēta. Jā. Pasaules latviešu mākslas centrs mēģina tagad arī aicināt latviešus, kas pirms 10 vai 12 gadiem devās, nu, tā nav trimda, tā nav diaspora, bet pasaulē atgriezties un izstādīties šeit. Un pagājuši gadu tas arī notika. Un mūsu mākslinieci tā kā brīnījās, viņa nebija 15 gadus bijusi Cēsīs. Un man liekas, tas bija kaut kas, kas tiešām vairāk nekā Rīga var to stāstu, varbūt izplatīt, kā šeit attīstās šitā vieta. Ja jūs neesat vēl bijuši, kas, protams, ir nepiedodams grēks, aizejiet lūdzu uz Pasaules latviešu mākslas centru Cēsīs lielā skolas iela 6. Jums nav ne jausmas, kādas bagātības glabājas ierāmētā un ne tikai formā pašā Cēsu vecpilsētas sirdī. Netālu, ne, cepures sviedena attālumā no baznīcas, blakus omulīgiem bāriņiem trimpus. Ejam tālāk. Jautājums par pieredzi. Kad jūs katrs individuāli sapratāt, ka jūs te gribat būt un palikt un kļūt? Atbilde ir tieši tad, kā Inesē bija pirmajā jautājumā, tad, kad tu biji ārpus tā visa, tad, kad tu ceļoji, tad, kad tu esi katru reizi ļoti gribi aizbraukt ārpus Latvijas, un tikpat ļoti tu vienmēr gribi atgriezties. Un man arī bija tāda dzīves sastāvdaļa, mēs dzīvojām Rīgā 20 gadus, kamēr bērni auga, un pēc tam man bija pilnīgi skaidrs, kad es gribu atpakaļ uz Cēsīm. Es nezinu to sajūtu, kas izskaidro šo vietu, vai tā ir konkrēti kāda pils vai mazo ielu sajūta vai cilvēki. Vienkārši tā manī ir un viss. Un noformulēt ir tiešām ļoti, ļoti grūti. Jo, ja tu sāc slikt plusiņus un mīnus, ļoti daudz kā nav. Un tu brīnies, kāpēc tev patīk tajā, kurā daudz kā nav. Jo nav. Un visu laiku tu ikdienā sastopies, ir jāveido, jāuzlabo, jāattīsta. Un man tā iekšā, vai es gribu to attīstīt? Man patīk brīžiem tas, ka Cēsīs ir tāda, nu, pārāk nesakārtotības sajūta. Nu, man negribētos, ka Cēsis kļūst par sterilām un ka visa apkārtējā daba kļūst par sterilu vietu. Bet es domāju, ka tas nedraud. Bet tu vari tur konkrēti atcerēs to dienu vai nedēļu vai mēnesi, kad bija tas laiks mājup? Man tā bija piespiedu kārta. Man bija jānāk uz Cēsīm un viss. Konkrēto dienu neatceros. Bet nu, tagad es došu mikrofonu kādam citam, bet es mēģināšu atcerēties, ja tu man tik uzstājīgi jautā. Es mēģināšu atcerēties un varbūt, ka es arī atcerēšos. Tas sajūt vienkārši mājo tā globālāk, tā vispārīgāk, nevis tāds viens klikšķis. Un es zinu to, ka man likās, ka es atgriežos tajās Cēsīs, kuras biju bērnībā šeit. Un šobrīd ir savādāk, jo daudzi manas paaudzes cilvēki nav vairs Cēsīs. Un daudzi domu biedri, tev liekas, ka tu iekāpsi tajā pašā upē, un daudzi nav. Un tad tu satiec tādus, kā jūs te daudzus jaunos, un tu saproti, ka tu nemaz tik slikti nejūties. Arī tad, kad daudz tavējo vairs tur nav. Nu, tā kaut kā. Paldies tev. Kad tu izlēmi pārvākties, Kārli? Tas bija 2016. gada 15. jūlijā. Es pamatos telti blakus Gaujai, un es sapratu, ka es gribu dzīvot šeit. Es biju jau
Pirms diviem gadiem es sāku tā kā brīvprātīgi strādāt mūsu mākslas centrā Cēsīs, bet, ja godīgi, tāds Cēsīs likās diezgan tādas aizmigušas, skaista vieta, bet es tomēr es īsti nezinu, vai es varu dzīvot šitādā mazā pilsētiņā. Mazā zaļā. Jā. Jā, pārāk zaļa. Man patīk tās piesārņotās lielpilsētas. Bet jā, tā bija tā gauja. Jo, un tas man ir interesanti, jo mani kaimiņi un draugi brauc uz jūru. Un kāds tāds joks, ka ķīnieši šeit nopērk īpašumi, ja tas ir netālu no jūras. Bet man jāatzīstās, ka tā Baltijas jūra man... Mūsu Mičigānas ezers ir dziļāks, tīrāks, plašāks, un viņš ir, es nezinu, man tā Baltijas jūra, un es arī zinu, cik viņi ir piesārņot. Un, diemžēl, pēdējās dienās vēl vairāk. Un ir grūti izvarīties no tā, ja tu saprati, ka viņi ir sekli, un viņi ir piesārņot. Bet tā gauja ir kaut kas pavisam mistisks. Un es nezinu, man ļoti interesē šitā upe, tā ir mūsu upe, un... Varbūt tas ir arī saistīts ar to, ja tu uzaugi Amerikā, tu lasi Mark Twain, Life on the Mississippi, visi mazie to lasi, un tas ir tā mistiskā upa, kas tev māc par dzīvi, un ir bīstama arī. Es saprotu, ka tā gauja ir bīstama, bet jā, Jūlijas gauja, telts, viss. Man nekas jā nebija jāsaprot, tāpēc, ka es šeit piedzīvu. Es esmu Cēsiniece no pirmās dienas, un lai kādi man būtu vilinājumi doties pasaulē, es nekad neesmu tā vispār apsārs ilgstoši doties projām. Nu, varbūt kaut kādos krīzes mirkļos, ka liekas, ka tu esi paliec vārš un gribas aizbēgt, tad nu, kur es varētu dzīvot? Bet īstenībā jau es sapratu, ka es nekur, nu, šeit ir tā vieta, kur es gribu būt un kur es esmu. Bet es padalīšos varbūt tādu ļoti pragmatisku piemēru. Absolūti, varbūt tagad ārpus konteksta izskatīs, bet manī tas ieslēdz, un pavisam nesen tas notika, manī tas ieslēdz kaut kādu pilnīgi citu tādu sajūtu par šo vietu, un varbūt arī tādu vēlmi, ka mums kaut kas ir jādara. Un tad tas viss vienkārši sāk sakrist, jo konteksts sāk veidoties. Es pirms 5 gadiem, ne mazāk bišķiņi, pirms 4 gadiem biju pieredzes apmaiņas braucienā uz Nīderlandi. Protams, Nīderlandi ir ārkārtīgi blīvi apdzīvoti, ne viņiem ir tāda daba, cilvēku skaits uz 1 kvadrātmetru ir ārkārtīgi liels pret mūsu 12 uz kvadrātkilometru. Un mēs braucām pa tādiem zinātnes centriem un zināšanu centriem, un viņi būvē prototipēšanas rūpnīcas līdzīgi, kā tu, Edgar, gribi prototipēt dažādas procesus, viņi prototipē produktus, jaunas tehnoloģijas, un tur ir sabūvēts rūpnīcas, kur no koksnes, no dažādiem citiem bioloģiskajiem resursiem tiek ražotas molekulas, ekstrakti, kuri pēc tam nonāk augstas kvalitātes produktos, kā tur farmācijā, ķīmijā, kosmētikā, celtniecības materiāls un tam līdzīgi. Un tad es skatījos, ko viņi izmanto. Protams, viņi ir ļoti, ļoti gudri izmantot visu, ko var dabā salasīt, tāpēc, ka viņiem tās dabas nav. Viņi pat zāli no ceļmalām pļauj un nes uz šīm rūpnīcām. Un tad tur stāvēja milzīgi lieli maisi ar koksni. Un es viņiem prasīju, no kurienes tas ir. Viņi teica, no Latvijas. Un tad es sapratu, cik stulbi, un kāpēc es pateikšu to sajūtu? Man bija sajūta, ka mēs absolūti neapzināmies to vērtību, kas mums ir. Mēs neprotam ar viņu strādāt, bet tas ir objektīvi. Mums trūkst zināšana, mums nav tādas tehnoloģijas. Un tad es domāju, mēs ejam pēc tam uz veikaliem un mēs pērkam produktus, kas ir ražoti, iegūti no mūsu materiāla, kas mums ir visapkārt. Un mēs maksājam bargu naudu, jo viņi pielvieno vērtību reiz 10, 20, 50 un reiz 100 tam visam. Bet sākums ir šeit, pie mums, Vidzemē, Latvijā. Un tad es domāju, nē, šitajā visā kaut kas ir jādara.
Un tad mēs sākām, protams, kad bioreģions, tas varbūt ir tāda mazlietiņa atkal cita dimensija, bet tomēr tas ir par to, kad, kā mēs izmantojam gudri to resursu, kurā mēs dzīvojam, ar kuru mēs miedarbojamies, nenoplicinam, bet vienlaicīgi arī nav tāda patoloģiska aizsargāšana, bet mākam gudri apsaimniekot. Un tāpēc, es, man liekas, tā bioreģiona stāsts, tur ir tik daudz dimensijas, gan par pakalpojumiem, ko dod mums daba, gan par to, ko mēs varam ražot no dabas, gan par cilvēku attiecībām, gan par mārketingu dienas beigās, jo, ja mēs mākam šo stāstu skaisti iepakot, es ticu, ka mēs varam kļūt ļoti pievilcīga vieta tiem, kuri pašreiz dzīvo citur atgriezties, vai arī jauniem ienākt iekšā, ja? Tā kā man tas bija tāds pilnīgi citā kontekstā. Es ieraudzīju to, ko es negribu uz priekšu redzēt. Un ko, man liekas, mums vajag vērtēt un gudri izmantot. Jā. Tu, Edgar, uzskats savu par vietējo? Esi ventiša. Jā, man dzimta puse Ventspils puses un... Nu jā, te jau kaut kur tentā bišķi laiši tās galodnes rauj nost. Ir tāda laba anekdota par šito tēmu. Ventiši atbrauc uz Rīgu, viņam prasa, ko jūs rauj tās galodnes nost? Viņš saka, a, ko jūs viņas liek klāt? Katrs no savas perspektīvas var paskatīties uz to. Kāda vēja tev atpūt uz tajien? Jā. Rietum vēja. Jā. Nē, bet... Es ļoti skaidrs atceros, tas ir tāds mistisks piedzīvojums, viņš nav īsti izskaidrojams. Kādreiz mājā, kur es dzīvoju, man bija 5 gadi, varētu būt 5 gadi. Ja. Bija tāda paša sekcija mūsu istabā, kā tagad ir papīra fabrikas direktora kabinetā, nu, ļoti līdzīgi. Un tajā sekcijā bija grāmatas tādas... bilžu grāmatas ar kaut kādiem nelieliem tekstiņiem. Padomu laikā viņas tika, man liekas, vai zvaigs. Es nepateikšu, kas bija tā izdevniecība. Padomu Latvijas laikā izdota, un tur bija tāda grāmatiņa ar to GNP zīmīti uz vāku. Bija apmēram tik liela, kur bija sabildēti iežu atsegumi. Mazās Gaujas Nacionālā parka upītes Gauja, ļoti daudz Gaujas bilžu. Un... kad es biju maz puika, man tā bija viena no mīļākām grāmatām. Es viņu varēju stundām tur šķirstīt. Un, jo es biju pieredzis pie jūras skata un pie diezgan, nu, pie mežiem arī. Ziemeļa Kurzemes puse bija dzimtā puse. Tur tā daba ir diezgan skarba. Daudz maz paeglīšu un tādu priedīšu līku un tam līdzīgu un purvi un viss kaut kas tāds. Un tās bildes, ko es tur redzēju, viņas man... likās kaut kas pilnīgi no citas pasaules. Ja. Tas krās bija brūni, tumši, zaļas, lapu, koki. Mums pamatā bija priežu audzes tur ap Ventspils pusi. Mākslīgi stādīts padomju laikā. Un mamma to ievēro. Viņa saka, kāpēc tik daudz spēti tās bildes? Un es teicu, es gribēju tur aizbraukt vai kaut kad tur dzīvot. Un tas bija sākums, sākās viss 5 gados. Pēc tam jau tuvāk Rīga, studijas. Un tad pirms apmēram 8 gadu atpakaļ, mēs ģimenē, sievai sākās veselības problēmas ar locītavām, tā kā tāds iekaisums īsti nevarēja saprast, kaut kas ir imūno sistēma pajuka. Un viņai... nu, tāda kopi, viņai dzīve tāda doma, ka, hei, varbūt jādod ārpus pilsētas, jā, jāmeklē tīrāka vide, kur dzīvot, varbūt tas ir saistīts ar to, ar tiem, viņi pie kaut kāda imunologa, to lai konsultējās, un tas bija teicis, ka būtu forši padzīvot kādu laiku tīrā vidē. Un nespacīgi bija ar telekomunikācijām saistīts, un daudz kāpus un licis visāds antenas torņos savu laiku, tad es sapratu, cik īstenībā tas elektromagnētiskais starojums nemaz tik forši nav. Tādā mikroviņu krāsnī mēs dzīvojam tajā lielpilsētā, man liekas, tādās Amerikas lielpilsētās, tajā downtownā, tur, man liekas, vispār ir traki.
Un es teicu, jā, un varbūt arī tas būtu forši, ka tā nebūtu. Mēs padzīvotu, teiksim, tādā vidē, kur nav arī šī elektromagnētiskā starojuma. Un paskatīsimies, kas būs, varbūt tev paliks labāk. Tad tas vidzemes sāk stāstāt. Mēs vienkārši atvērāmies SLV, un viens no īpašajiem, kas uzrunāja, bija bijušās incēnu. Nu, viņa tā arī skaitās Kraujas amatas krastā, Roču meža malā, skaista vieta, un tā tas vidzemes stāsts sākās. Man stāsts sākās 2015. gada 1. maijā. Man šķiet, ka man izteikti patoloģisks, kronisks iesnes pārgāja dažu nedēļu laikā, sākot dzīvot Cēsīs. Tas notika vienkārši tā. Un būšana šeit man ir ļāvusi saprast, ka, diemžēl, es vairs nevaru. Man nodarbošanās ir pilsētu plānošana, un kādreiz man likās, ka New York, Sidneja, visi lielie debeskrāpi Hongkonga, un tas ir interesanti apzināties to, ka nē. Nāksies vien tam pilsētu plānotājiem mežā dzīvot, bet tas ir ar pilnīgi mierā ar to. Mēs pārvācāmies uz Cēsīm loga dēļ. Viens loks ar savu skatu no mūsu dzīvokļa, kas bija ļoti interesanti. Kas tās ir? Jums būtu jāpaskaidro, kāpēc jūs būsiet šeit vēl pēc, nezinu, kāda laika. Jūs esat domājuši par šo jautājumu, kāpēc es būšu vēl pēc 10 gadiem šeit? Vai kāpēc es gribu būt šeit ilgtermiņā? Lai kur būtu tas tur, kur jūs gribat būt? Par ilgtermiņu parunāju. 50 gadu gājus nacionālajiem parkam. Jūs domājat tajās kategorijās? Kāpēc es gribētu te būt vēl pēc? Un cik ir tas pēc? Es varbūt īsi, jā. Cik tas ir pēc, es nepateikšu, jā. Nezinu. Man... Bet man uzreiz atnāca, tās ir attiecības. Un man ir tā sajūta, ka šeit veidojās harmoniska vide, harmoniskas attiecības. Un daudz, nu, vienkārši tā ir tāda sajūta, ka tas te sāk notikt. Tāpēc tā atbilde, kāpēc es šeit vēlos būt, tāpēc, ka jūs esat šeit. Tu zini, es arvien mazāk domāju par to, kas būs uz priekšu. Un man ir... un man liekas, ka... Tā, vismaz man personīgi tā lielā māksla ir būt šeit un tagad, jo es vienmēr esmu kaut ko plānojusi, kaut ko pārplānojusi, kaut ko strukturējusi. Un tad man tā šķiet varbūt, kad beidzot atslāpsti un dari to, kad nu, mācies būt šeit un tagad un izdari labāko, ko tu vari izdarīt šeit un tagad. Un tad lietas notiks, jo, zini, kā ir, latviešiem ir tas teiciens, nekad nesaki nekad, un tagad es pateikšu, nē, nekad es no Cēsīm neiešu projām, un pēkšņi kaut kas atgriezīsies, ja? un tad būs tā, kad tu teici, bet tu taču teici, ja? Līdz ar to tas būt šeit un tagad, bet man liekas, ka tas, kas ir tā foršā lieta, ja tiešām izdodās to katru dienu nostrādāt ar to, ko tu labāko esi varējis darīt, un tā kā, lai tas neatstāja tādas negatīvas sekas gan cilvēku attiecībās, gan uz vidi, tad tas arī ved uz priekšu un arī tādu, nu, tādu modeli, tādu ilgtspēju veido arī nākotnē, ja? Jo elementi jau mainās, tur cilvēki pamainās, apkārtējā vide pamainās, bet nedarīt slikti. Nu, tas ir tas, kas ir man šajā brīdī svarīgi. Ja. Jā, nedarīt slikti. Es zinu, ka vismaz tur Amerikā, ja tu dzīvo dabā, tu viņu iznīcini, un vislabākais, viszaļākais dzīves stils ir daudz stāvju mājā Ņujorkā, lai gan tas nav veselīgi, un kad ceļš šitās milzīgās mājas kaut kur kalnos, un tur jāved elektrību, un tur, nu, tu esi tuvi pie tās dāvas, bet tu viņu iznīcini. Un arī, man liekas, vispār
Es saprotu, ka es varu dzīvot šeit Cēsīs, un es varu to morāli aizstāvēt. Un arī mēģināt runāt šī valodā, to arī es varu aizstāvēt. Es nezinu, vai tas vairs tā ir, bet pirms dažiem gadiem bija tā, ka mūsu valodas ātrāk pasaulē, tas saucamais etnosfēra, pazuda ātrāk nekā biosfēras. Un katru dienu vienu valodu pazuda. Es nezinu, vai tas tā vairs ir, cik tur paliek valodas. Bet man kaut kā ir tāda sajūta, ka vienkārši dzīvot Latvijā un runāt latvijas, mēģināt runāt latvijas, ka to es varu morāli aizstāvēt. Bet dzīvot Blackfoot indiāņu teritorijā Amerikā un viņu izpostīt, liekas, nepareizi. So, nu, morāls, vienkārši, jā, tas ir pareizāk kaut kā man būt šeit. Jo Latvija, tas it's an Indian reservation, bet tas tā ir. Un to ļoti daudz veido salīdzināt, alkohols. Bet, jā, tā ir valsts, bet tā ir ideja, ka jāsaglabā šito mazo valodiņu. Un tas morāli, man liekas, pareizi dzīvot šeit un viņu lietot ikdienā. Wow, paldies tev, Kārli. Es arī nesolu neko. Tas laikam tiešām ir... Ne, labāk ir nesolīt. Tā tas ir. Bet es domāju par to, kāpēc šī brīža situācijā es gribētu dzīvot Cēsīs, un es domāju arī par to nākotni. Tieši tā, harmonija man apmierina izmērs šai pilsētai no tāda viedokļa, ka tev ir pietiekam ātri sasniedzamība, nevis tikai aizbraukt, bet satikt. Un pietiekam tuvība ar cilvēkiem, kas nav noteikti lielā vidē un lielpilsētā, pietiekam daudz vietas, kur var atrast arī vientulību. Un man ir svarīgi, ka šeit ir arī senatne, jo man tā šķiet, ka tiešām pilis necēla vienalga, kur tur kaut ko domāja, meklēja. Nu, bija gudri cilvēki visos laikos. Un man ir svarīgi, ka es jūtu to nodrupušo vēstures elpu. Es nezinu, vai es varētu aiziet uz rindu mājām kaut kur pļavas vidū un tur, kur nav koku. Man ir ļoti svarīgi, lai apkārt ir koki. Ne jūra, bet tieši koki. Jo man liekas, ka kokā ir visa tā filozofiska arī vērtība par to, ka koks ir atdodošs, kaut vai tagad skatoties, kad viņš atdod lapas priekš tā, lai kaut kas būtu tālāk. Un arī ņemošs caur saknēm, viņš pat var noturēt krastu, lai nenobrūk. Nu, tādā dziļā filozofijā, man liekas, es dzīvoju Cēsīs, tāpēc, ka ir daudz koki un cilvēki. Nedaudz cilvēki. Jā. Nu jā, saknes jau vēžu neizplēš. Es šito drīkstu teikt. un tāpēc es to saku šeit Cēsīs, kur, man liekas, ir... Te ir tik daudz nekā, ka ir vietas tām saknēm. Un tas ir paradoksāli pilsēta. Tik tiešām. Bet tie 800 gadi, kas laikam ir ļāvuši te uzdot ilgstoši, eksistenciāls dabas jautājums visticamākais, kaut kā, man liekas, arī šo to pasaka par to, kāpēc mēs te esam. Es tikko, kad tu pieminēji 800 gadi, es atcerējos to sajūtu, kad es sapratu, ka man jānāk atpakaļ uz Cēsīm. Tie bija tie svētki un tās cilvēku saņemšanās uz kaut ko tādu. Kaut ko nebijuši, man liekas. Pēc tam jau visi svētki bija atkārtojums, vairāk vai mazāk, bet tā bija tā sajūta ļoti īpaša. Es atcerējos, palīdzēju. Tad mēģiņu uzreiz arī atcerēties tagad pie viena. Kas tev satur kopā? Es meklēju to mugurkauliņu, to sirdsapziņu, to vienu balto pavadienu, to tādu šķīstības stīgu, lai saturētos kopā. Jo, manuprāt, es esmu šaubu cilvēks ļoti, ļoti.
Un es domāju, ka tādi ir arī daudz cilvēku man apkārt. Un tādas ļoti lielas stabilitātes manī nav, jo kopumā lielajā kosmosā es jūtos kā puteklis. Diezgan spēcīgs, diezgan ar savu tādu apziņu, bet es mēģinu to atrast, to stīgu. Un ja es viņu atrodu, noķeru, var izdarīt ļoti daudz lietas. Es mēģinu sameklēt to īsto patiesību vai to dēļ kā vai kam. Un es sevī jūtos, tas tā banāli varbūt skan tas misijas cilvēks, bet es esmu vairākas reizes domājis, kāpēc man ir jātērē nervi tajā, ko es negribu lielie pasākumi. Viss tiešām lielās plānošanas, ka tu domā 3 gadus uz priekšu, kā tas būs, un tad tu nevar vairs parakstīt dokumentu, kurš tev nāk dienā. Ka tu nesaprot, 22. gads, 23. 24. Un cilvēki nesaprot, kāpēc tu tā domā, bet kāpēc tu var nokļūdīties gadā. Un tad tu saproti, ka tu neturies kopā, jo tas laiks tevi purina pa vairākiem gadiem. Tā globālā domāšana par lietām tev purina. Un tad tu mēģini atrast, tev ir jābūt šobrīd, un tev ir jābūt tagad. Un tad es vienmēr meklēju to kodolu. Vienmēr. Jo citādi ir ļoti glūti izkaisīties. Man tā vismaz ir. Un varbūt es liekos tādēļ ārēji ļoti stabils cilvēks, ka es pati to sevi kopju, jo es tāds neesmu. Tu kopi tas, ko tu neesi, es nesapratu. Es meklēju to stabilitāti. Es meklēju, kā noturēties tādā līdzsvarā, kā tajā harmonijā būt. Jo mani sit ārā viss. Es esmu pietiekami empātiski, lai es varētu iespaidoties no visa, kas ir apkārt, bet tad noturēties un noticēt tam patiesajam. Jo es arī esmu daudz aizmaldījusies līdz cita patiesībai. Ja? Un gribās noturēt to savējo, jo es kaut kā man šķiet, ka man kāds ir devis to īsto sajūtu, kad man viņa ir pareizā. Es tā nojaušu, ka man viņa ir pareizā tikai noturēties viņā. Paldies. Tev, Kārli, mikrofons jau rokā ir. Diemžēl. Jā, grūti sekot šitā. Man ienāca prātā pilsēta. Vienkārši dzīvot pilsētā. Un saprast, ka es varu saskarties ar citiem cilvēkiem šinī dīvainā idejā, ka mēs varam dzīvot kopā vienā vietā. Viņa ir jocīga ideja, bet tas jautājums, vai tas ir dabiski dzīvot pilsētās, vai ko tas nozīmē, vai pilsēta var būt dabiska, jo ir, protams, bites un ir dabiskas pilsētas. Viss ir dabiski. Es to ļoti augstu vērtēju, kad es varu dzīvot pilsētā, kas ir, man liekas, ka Cēsis ir pilsēta. Amerikā tā būtu kaut kāda maz priekšpilsētiņa, bet man viss ir pieejams. Viss, kas man ir vajadzīgs, man ir pieejams. Un tas ir tas gravitācijas centrs man. Un es saprotu, ka es nevaru dzīvot kaut kur laukos. Man liekas, tas nav man. Un tas bija tāds sapnis, varbūt atrast to perfekto vietu kaut kur. Un tas man ir, tas būtu mākslīgi kaut kas. So. Tā ir, man liekas, ļoti patiesu stīgu tikko uzstaustīju par to bioreģionu. Izstēpēs vai sarojies ir runa par līdzsvaru, nevis par attiekšanos. Bet jocīgā kārtā, ja cilvēka dabā ir radīta, iznāk, ka viss mākslīgi radītais ir dabisks. Nu, tas tā, par pilsētām nacionālā parka vidū runājot. Kārli, ļoti arī es nevaru iet ar dziļu filozofisku šitajā. Kas ir mans gravitācijas centrs? Tā ir zeme. Vienkārši zemes pierūkšanas spēks. Tāpēc, ka es te esmu. Bet tu apzinies, tu izjūti to, kā zeme tevi pievelk. Ja fiziski. Nu, super. Tik vienkārši, ja, ka te būtu te, jo es arī iedomājos, ka cik cilvēkiem vispār ir tā kā dota tā iespēja piedzimt.
Nu, kaut kur šitās tie domas arī esmu kaut kur izlaidusi ar sevi, ja? Tātad tas ir viens, tātad kaut kāds zemes pievilkšanas spēks. Bet otra lieta, tā ir noturība. Un mums ir vārds noturība, bet nu, kaut kur tā stīga te izskan visiem. Un es par to arī pēdējā laikā, nu, esmu diezgan daudz domājis un arī piedzīvoju dažādas izmaiņas savā dzīvē, tādā ļoti koncentrētā laikā. Baigo spēku sevī, esmu tā kā apzinājusies, ka es īstenībā nestoties uz to, kas notiek apkārt, es turos. Un es tā kā vienā brīdī, jo angļu valodā ir skaists vārds resilience, ja? Tā mums ir noturība, bet viņi varbūt tā kā līdz galam īsti nepasaka. Bet tas ir, ka tev izsit no līdzsvaru stāvokļa, bet īstenībā tu atgriezies viņā. Un tev atkal izsit varbūt bišķiņ tālāk un atkal tu spēji atgriezties. Un tas ir tas, kas manī pēdējā laikā tā kā tur kopā izrādās baigi noturīgi. Nu tā. Un man liekas, tā noturība mums tagad ir vajadzīga visos līmeņos, un viņi ir jātrenē. Un man liekas, ka Cēsīs mēs esam noturīgi, jo lai kādi būtu ārēji apstākļi, un ja mēs arī pat tādā ļoti senā vēsturē skatāmies, ja, lai kas te būtu gājis pāri mēri, ugunsgrēki, kari, mēs esam palikuši ļoti maz, bet mēs esam noturējušies un esam atgriezušies. Un tāpēc arī tas, ko tu, Edgar, teici par to eksperimentiem, labvēlīgo vidi, vai tas būtu līgatnes apmērā, vai tas būtu, nu, Cēsu apmērā, vai tas būtu Gaujas Nacionālā parka visā teritorijā, ka mums te ir vieta eksperimentiem. Un tas trenē noturību. Ja mēs eksperimentējam jaunām lietām, mēs kļūdamies, mēs kaut ko iemācamies, mēs secinam un ejam tālāk. Tā kā tas ir tāds. Mūsu, man liekas, gravitācijas. Jā, interesanti, vai ne, kad... Man liekas, ka... Bet jā, tas ir, man liekas, tik... Un mēs virzamies lēnām, un mēs beigsim ar tādu vienu... Pirms es to vārdu tev tiešām ļoti, ļoti svarīgi, manuprāt, jautājumu, bet... Man liekas, jau tas sāk parādīties, tad, ka tam bioreģionam GNP vispār nav nekāda sakara ar stagnēšanu, vispār nav nekāda sakara ar norobežošanos, vispār nav nekāda sakara ar ielīšanu alā, pilnīgi otrādāk. Bet kādā veidā tu dari šo te tikai kvalitatīvi ilgtermiņa laika dimensijā, nevis ātri rūpnīcas, kur prototipēt jaunas izejvielas, kad tu viņas var aiziet salasīt. Tepat. Jā. Mēs varam izlaist, iespējams, pietiekoši lielu fāzi ar nevajadzīgu vienkārši. Jā. Jā, es iepazinos ar viņu Čau Mārtiņš vārdā ķīmiķis no Kukstas ķīmijas institūta. Viņš taisa papīru no sēnēm, piepēm, lapām, rudens. Interesanti. Ir tas austrums un papīrs, es aizmirstu, kā viņš sauc, kas ir ļoti vērtīgs. Jā, un ir vietas, varbūt ne Latvijā, kur to novērtē. Jā, sēņu papīru, kā dizaina papīru. Un kas tevi satura kopā? Sapcīt, es sapratu, nē, esi ventišs, tu esi vents. Vendis, ar D, jā. Vendi šeit kādreiz atnāca, jā, pirms. Jā. Un no kurienes? 12. Gadsimts, man liekas. Jā, no Vendis, no Gotlandes vispār, bet caur Ventspils, caur Pilteni. Jā, tie bija tie vikingi, viņas izspied no Gotlandes, tā bija Gotlanda etniskā, nu, tā grupa, kas apdzīvoja Gotlandes salu. Tad viņi pārcēlās pāri jūrai uz Ventspils pusi, atrad Ventas malā, upes Ventas malā dzīves vieta. Bišķiņ tā kā ne tur, kur Ventspils venti ietek jūrā, bet zemāk, apmēram ap Pilteni, starp Pilteni un Kuldīgi kaut kur. Un apdzīvoja diezgan lielas teritorijas, un tad kurš viņus atdzīja, sāka emancipēt, ir tas vārds, es nepateikšu. Nu tā kā kaut kā viņus tur apspiest, un tur bija gan kaut kāda vienošanās starp viņu virsējušiem, kad jā, ka viņi tā kā pameto teritoriju. Tad viņi atnāca uz Cēsīm, uz Cēs pusi šeit apdzīvot. Tepat nosaukumi ir cēlušies no somugru valodas, ja vēda bija somugri. Ķempi, enza. Nu, tas ir līgatnes pusē, jā. Līgatne arī ir ligate. Ir ļoti skaists vārds. Ligate. Līgate. Tāpēc jau mēs sākām ar priecīgi Jāņistu. Priecīgi līgoju. Bet, jā, lai mēs varam iet tālāk, man interesē, tā kā ļoti konkrēti, pragmatiski, arī praktiski. Tā kā no rīta pamosties, kas tev liek saprast, ok, es te esmu un es esmu, nevis neesmu.
Man liekas, ka tās ir sajūtas. Caur sajūtām es apzinos sev. Tas ir tas, kas man satur. Caur maņām. Un tad es varu sajust un uztvert to un redzēt un dzirdēt to, kas ir ārpusē. Un tas man atgriež atpakaļ iekšpusē, kur ir atkal kaut kāda tāda iekšējā maņa spēja apzināt sevi kā kaut ko, kas tomēr ir pats. Nu, tas ir tas, kas ir tas gravitācijas. Kā es jau faktiski es par šo es daudz domāju, ja tas nebūtu, tad mēs kaut kur aizlidotu. Tad mums... Bet es varētu atgriezties pie vārda daba. Jā, gravitācijas centrs. Tas kaut kas ļoti līdzīgs, kas zeme, jā, zeme, daba. Es domāju, tā vieta, tā vide, tas ir tas, kas tev tā kā iezemē. Un kaut kādi uzdevumi, kas ir Dieva ziņā, ko es īsti nezinu, kaut kādas takas, kas šeit ir jāizstaigā, kamēr es šeit esmu. Nepateikšu precīzi, skaitliski, cik daudz, bet nesen lasīju, ka vērā ņemamam skaitam ar iedzimto valodu pasaulē, tad indigenous languages, neeksistē vārds daba. Jā, kas man liekas, tur kaut kas baigi daudz iekšā ir. Un tas ir iemesls, kāpēc šodien šajā sarunā nevienā brīdī par to, cik korekti vai kā ir saprast kādu jēdzienu, vai mēs varam vienoties un tad nekļūdīgi saprast visiem kopā dalīties šajā platoniskajā priekā, ka mēs reāli saprotam, kas ir nacionālais parks, ko tas nozīmē. Man liekas, daudz svarīgāk ir runāt par cilvēkiem, kas tajā parkā dzīvo. Jā, un baigi interesanti, es papildināšu tev, tu sāk runāt par šo, ka nav šī daba. Amazons mežos ir viena cilts, indiāņu cilts, indigenous people, kuriem ir vārds uni, un viņi par uni sauca. Uni, visi viņiem ir uni. Unī viņi uzrunā to, kas ir šeit uz zemes, jā. Vai es nezinu, vai viņiem vēl ir vārdu. Nav. Bet ja viņiem nevajag un tā kā viss ir kārtībā, tad unī. Līdz ar to mums pēdējais jautājums. Un tagad no rotaļām pie zināšanām arī bija tāda grāmatiņa kādreiz. Es zinu jūs jau vismaz dažus gadus, taču tagad man šķiet, ka es jūs pazīstu nedaudz labāk. Un es ceru, ka arī auditorijā esošie cilvēki varbūt to vietu, kur mēs te visi esam šobrīd, sajūt caur pieredzes prizmu, kas, man liekas, jau ir tā svarīgā. Un tad tur tas bioreģions un nacionālais parks ir varbūt arī labāk saprotams. Un no viņa vairs nav tik ļoti baila. Bet skaidrs par jūsu vērtībām, par, man šķiet, nedrīkst melot, man šķiet, ka man ir vai skaidrāks par jūsu vērtībām, kur jūs stāvat, no kurienes jūs nākat, kāpēc jūs esat šeit, kāpēc jūs gribat būt šeit. Un ir skaidrs, ka jūsu klātbūtne sestdienas rītā šeit apliecina bez verbalizācijas nu, kaut kādas vērtības šajā vietā, kur mēs te visi esam. Kādi cilvēki te dzīvo? Un tāpēc mans pēdējais jautājums man interesē, ko šie cilvēki reāli dara. Nevis domā, nevis jūt, superīgas sajūtas, emocijas ir laba lieta, bet dienas beigās to visu mēs apliecinām ar roku darbu. Tu vari rakstīt klaviatūrā tekstu, tu vari komponēt, tu vari rakt bedri, tu vari rasēt, zīmēt, būvēt. Mēs netiekam prom no tā, ko mēs darām ar rokām, un tas rokas darbs apliecina. Vistiešākajā veidā, vai tas ir bleķis, ko tikko teici, vai nav. Tāpēc man interesē, kas ir tas, ko jūs darīsiet nākam pirmdien, un kas ir tas, ko jūs esat ieplānojuši darīt šogad, lai paši pret sevi būtu godīgi, un tas, ko jūs tikko man stāstījāt stundas ieturos atbilst patiesībai, nevis pieņēmumam. Ko jūs darīsiet nākamu daļu un šogad, reāli, praktiskas lietas, kas jums plānā? Var sākt ļoti konkrēti. Jā, šis ir ļoti labs jautājums, jo nu,
manā tiešajā pāraudzībā tagad, nu tiep tādā politiskā pāraudzībā, Cēsīs ir vide un klimata neutralitāte, kā viena no tēmām, starp daudzām citām arī. Un tajā skaitā mums fokusā ir arī Gaujas Nacionālais parks, jo Cēsis ir lielākā pašvaldība Gaujas Nacionālajā parkā. Mums ir 66% no, vai 68% Gaujas Nacionālā parka tagad ir Cēsu novadā. Un tur jau ir, mums ir vairāki plāni. Izrietot no diskusijas, kas mums bija pirms divām nedēļām Valmiermuižā, Greenfest ietvaros, kur arī ir aicināti ielikties, bet tā bija ļoti pragmatiska diskusija. Tur bija par plāniem, par rīcībām. Valmieras stilā. Un principā tas, bet tajā pašā laikā acis pavērsās pret mani. Un mēs uzņēmāmies Cēsis kā koordinējošā loma tieši tādā pašvaldību līmenī virzīties uz ļoti skaidru plānu, ko pašvaldības var darīt, lai šo te Gaujas Nacionālo parku iedzīvinātu kā bioreģionu. Nākamajā nedēļā man ir projekts par nu, mums ir jāuzraksta projekta pieteikums uz Ziemeļu ministru padomu par to, lai mēs varētu braukt pieredzes apmaiņā uz citiem bioreģioniem. Lieta numur viens. Lieta numur divi, mums ir jāsaorganizē šī te pašvaldību Valmiera, Salkresta, Sigulda, Cēsis kopā sanākšana, lai mēs sāktu tiešām no idejām, vīzijām iet lejā uz konkrētiem darbiem. Tur dienas kārtībā varētu būt runa par zaļo iepirkumu attiecībā uz pārtiku, ko mēs dodam ēst skolēniem, pansionātos un tā tālāk. Tad pašreizējā brīdī notiek ļoti būtisks process, kas ir saistīts ar Gaujas Nacionālā parka dabas aizsardzības plāna izstrādi. Un kāpēc es teicu par attiecībām? Šajā plāna izstrādes procesā nenormāli svarīgi turēt prātā attiecības. Nevis pretnostatīties vienam pret otru, uzņēmējs pret dabas aizsardzību, pašvaldība pret dabas aizsardzību, bet veidot dialogu. Un tas ir mans tiešais pienākums šajā procesā no Cēsu pašvaldības puses, veidot dialogu ar iesaistītajām pusēm, lai mēs nevis nostātos kara pozīcijās viens par to, ka mūs mēģina kaut ko aizliegt vai kā, bet iet kopā. Man ir bijušas ļoti pragmatisks un tāds labs sarunas jau ar uzņēmējiem arī un ar pašvaldības speciālistiem. Un es to procesu tā kā mēģinu no pašvaldības puses moderēt. Baigi daudz priekšā stāv uz kaut kas šajā tēmā. Jā. Lai izdodas. Droši kārtu. Pirmdien. Pirmdien man ir brīvdiena. Bet nē, nopietni, turpināt reklamēt un mēģināt reklamēt mūsu to mazo mākslas centru Vecpilsētā, lai cilvēki saprot, ka mums kaut kas notiek, mums ir trīs izstādes, lai viņi nāk un redz, kas tur notiek. Un jā, tas ir tāds izaicinājums man, jo man ir tā doma, kad neviens nenāk, un kad tur ir klusums, bet, protams, salīdzinot ar manu dzimteni, tas neko nenozīmē, kad nāk divi, nevis desmit, vai desmit, nevis simts. Bet, jā, ja es varu atkal mēģināt popularizēt šito vietu un visiem ieteikt atnākt ciemos aiz skolas eši. Tā ir Torņu iela, faktiski, nevis lielā skolas iela. Bet, jā, darbs turpinās. Darbs turpinās, jā. Es šodien grābšu lapas savā pagalmā, jo man kaimiņi tā skatās. viņi vasarā arī man skatās uz to, ka man ir garāka zāle nekā viņu angļu mauriņš. Un tad es mēģinu teikt, ka man patīk ziedošas puķis, un es tik bieži nepļauju. Un vēl es gribēju izstāstīt arī stāstu, kas varbūt arī nav kontekstā, bet es visu laiku teicu, man ir tik daudz projektu pēdējā laikā sīki. Man nav laika, es tik ļoti gribu uz laukiem. Un tad es izgāju pavasarī ārā un zem manas lapenītes dzīvo ezis, ežu ģimene. Un vislielākais pārsteigums bija, no kā es ļoti baidījos, kad pie mājas uz sliekšņa sauļojās zalktis. Un es teicu, redziet, es nevaru, man nav laika aizbraukt uz laukiem, lauki ir atnākuši pie manis. Un tad sākās epopeja par to, ka
Kad, ko darīt, jo es ļoti baidos no čūskām. Es domāju, ka lielākā daļa cilvēku baidās šeit no čūskām ļoti, ļoti. Un tad man viena tantiņa teica, bet zelktis, tā ir mājas svētība. Un man ir tāda sajūta, ka viss, ko es tagad daru, kad zināmā mērā daba ir ieviesies to, ka tam visam būs svētība. Tātad tām lapām, ko es grābšu, tad tādam lielākam projektam, ko es daru nākošo dziesmu un deju svētku sakarā, kas būs vasarā, cerams, Rīgā. Es veidoju deju otro programmu Arēnā Rīga, kuras nosaukums ir balts, jo mēs meklējam to īsto latvietu, un ko tad viņam vajag un kā viņam saturēt savu mugurkaulu. Ja tādi mazāki ikdienas darbiņi, tad mums ir daudz koncertu un ir atdzīvošanās pēc ilgā attālinātā perioda kultūrā arī Priekuļos un Cēsīs. Priekšā ir divas skolotāja dienas. Tie ir tie mani darbi. Un es šovakar noteikti vēl pēc lapu grābšanas es pulēšu grīdu ar eļu, apstrādāšu vecos dēļus. Man ir tā labā lauku mājiņa, kur es mazliet varu likt pēc garīgas domāšanas. Man vajag praktisku rezultātu. Es ceru, ka jums ir tieši tāpat. Tas jau ir tieši tas pats līdzsvars. Nu, Edgar, finišējam. Šis ir viens no labākajiem jautājumiem. Es parasti satraucos uzreiz, tāpēc, ka to projektu ir tik daudz. Saka, tā, kurē jau vakar? Jā, vakar es biju pie bitēm, aizvakar es kurināju pirtas, biju tur. Jā, bet projekti tiešām ir padaudz, un viens no projektiem ir arī, kur mēs kā Greenfests ar visām mūsu zināšanām un pieredzējumu labprāt atbalstīt šī, nu, kā mēs viņu saucam jau Grīnfestā, par mazo zaļo kursu Gaujas Nacionālā parka, kas varētu aizsākties caur CS novadu, arī sasēdinot pie galda visi pārējos novadus, un kur mēs tiešām varam pasmelt gan citas prakses, kas ir ārpus Latvijas, gan arī ielikt varbūt kaut ko tādu, kas ir mūsu pašu unī, ja, šeit Gaujas Nacionālā parkā. Un vienoties par to, un tas nav, tā nav direktīva, un tagad tur kaut kāds MK pants, ja, bet tā ir vienošanās, tas ir kaut kas, kas ir aiz žoga, ja, kas, nu, mēs vienojamies ar to kaimiņu savā starpā visu, par to, ka šāda tā dzīves telpa, kurā mēs vēlētos dzīvot, un mēs katrs darīsim to labāko šeit un tagad, lai tas tā būtu. Tā kā tas ir nozīmīgs projekts. Bet ja tā par pirmdienu, es zvanīšu Gintam Kukainim uz zālu, sveiciens viņam, jo ir viens fantastisks projekts aizsācies, tā ir potenciālā atkrituma dedzinātava, jeb atkrituma uz tā kā pārvēršana enerģijā, īstenībā ļoti zaļš pasākums, nenoglabāt viņas poligonu šūnās tos atkritumus, bet sadedzināt. Visas gāzes tur tiek izfiltrētas, gaisā iet tīrs tvaiks. Un tā rezultāta rodās elektroenerģija un siltums, koģenerācija. Un Līgnas papīra fabrika meklē filiāli, vietu, kur varētu uzbūvēt lielu papīru rūpnīcu. Tā nebūs Līgnas pilsēta vairāk, jo Līgnas pilsēta tomēr ir Gaujas Nacionālā parka teritorija, un tur ir Līgnas upīte, un tā infrastruktūra nav tāda, tur ir jāveido jauna infrastruktūra. Un tā papīra rūpnīca, tā vienkārši varētu izteikties, kur ražos sāksim ar līdz 100 tonām dienaktī papīra, pēc tam varbūt izaugsim līdz pat 600 tonām dienaktī, kas ir kaut kāds, nu, diezgan paliels apjoms. Tas būs kraftpapīrs, tas būs, nu, krafts nevis kā celulos iegūs veids, bet krafts no stiprums, kas kalpos iepakojumam, iespējams arī sadzīvus atkritumu, bioloģisko atkritumu, teiksim, tad, kad viņi tiks sadalīti tiem iepakojumu maisiņiem, ja mēs skatāmies, kā Zviedrijā tas notiek, un citiem dažādiem, teiksim, packaging un e-commerce, nu, teiksim, šim pasūtījumam. Tā kā tas tāds diezgan konkrēts projekts, un ir viens arī liels strateģiskais investors izrādījis interesi par šo projektu. Mēs gan tur vēl skatāmies, zin kā, negribās jau uzreiz visu sadot citiem, kas nav vietējie, bet arī vietējiem mēs spējam to projektu pacelt. Tā kā konkrēti ļoti zaļš projekts, makultūras pārstrāde, atkrituma dedzināšana, absolūts bioekonomikas etalons. Papīrs mums te visiem noderēs. Nu,
Jau. Jūs pamanīs, ka šajā apvidū cilvēki, un tas skanēs jocīgi, bet tas nav izteikti visur, gan dara, gan domā. Un tā ir vai labā kombinācija patiesībā, un tāpēc papīrs ir laba lieta. Papīrs, jā. Un Latvijā nav papīra. Nu, tā papīra rūpniecība, tas ir kaut kas arī tāds foršs, kas varētu atzīmt šeit. Šis nav jautājums jums, šis ir jautājums klātesošajiem. Jums nav uz viņu jāatbild, bet jāpaņem līdzi. Ko tu dari lietas labā ikdienā? Jo tu neuzdod šo jautājumu un nepraktizē viņu, tad nu līdz bioreģionam vēl tālu. Kurš ūdens tā būtu smējies, kad to pasmeļ ar sauju? Dievs bija iemīlējies pasaulē laizdams gauju. Paldies! Mēs turpinām 12. Ar Andas Ruskulis geogrāfijas zinātņu doktoras lekciju par Gaujas Nacionālā parka Ainavu pēc 25 minūtēm. Tagad vēlreiz paldies dalībniekiem!